Re, viss ēters ir te! Šī ir dzimšanas diena! Gan jaunai dziesmai, gan dziedātājs vārdam. Patiesībā sakot, vārds nevis dzimst, bet gan atzimst. Un dziedātāja Monta, tur bija tāda īpaša rakstība, atkal kļūst par vienkāršu Montu. Un jaunā dziesma, kas publikai tiek atklāta šajā stundā, saucas Cilvēki melo. Un šobrīd mēs arī šī dziesma ir tapusi sadarbībā ar ģitāristu un producentu Jāni Čubaru. Šorīt viņa abi pie mums rīt Panorāmas studijā. Labrīt, labrīt! Labrīt! Sveicam ar atzimšanu, tā jāteica, jā, laikam. Nu, paldies, jā! Bet, nu, tomēr kāpēc? Vārdus katru dienu nemaina. Tas ir tāds lēmums, kas, acīm redzot, ir saistīts ar vai nu parādīšanos uz skatuves citā dimensijā, citā gaismā vai kaut kādā personības tiecību citā virzienā. Nu jā, šis laiks jau ir tāds, ka mēs visi kaut ko pārdomājam, un arī es pārdomāju daudz ko. Un nonācu pie nu, secinājuma, ka man vajag pietuvoties sev vairāk. Un nu, jebkurā gadījumā vecāki man ir ielikuši tādu vārdu. Nu, tad, lai arī es esmu Monta bez nekā lieka. Nevienam neradot nekādas sarežģījumus. Ja tastatūrā nav jāmeklē kaut kas tāds, ko grūti ir atrast. Bet nu, jaunie mūziķi jau meklējās, tā jau arī nu, taustās, un tas ir tikai normāli, vai ne? Pērngada rudens albums esot bijis kādu konkrētu posmu noslēdzošu pirms jauna sākuma. Vai var atklāt, kas tas par posmu bija? Posms? Ā, jā. Nu, tās nu, etapas droši vien radās. Jā, noslēdzās tāds posms, nu, skanēja kaut kādā vienā kvalitātē, ar kaut kādām vienām domām, ar kaut kādu vienu vēstījumu, un nu, tas posms noslēdzās. Nu, tieši arī tik vienkārši, un es sapratu, ka gribas kaut ko pamēģināt, kaut ko jaunu nu, izdarīt, un tā arī ir tāda atgriešanās vairāk pie sevis. Nu, tas iet roku rokā arī ar vārdu nomaiņu. Un... Nu, tur arī Jānis Čubars droši vien ir ņemams klāt šajā posmā, kā viens no atslēdziņām. Es tieši par to domāju, nu, ko Monta šeit runā. Tātad, nu, šis ir tāds dīvains arī laiks. Mums mūziķiem nav iespējas nedz uzstāties, nedz kas tam līdzīgs. Nu, tad ir jāmeklē tie veidi, kā sadarboties. Bet studijā mēs to joprojām varam izdarīt. Jā. Un kā jūs raksturot jūsu sadarbību? Jūs esat vairāk tāds radošais tandēms, kas tā kā strīdos meklē patiesību un radošumu vai... Viens Nē. Diktē, otra. Man liekas, ka mēs saprotamies. Nu jā, man bija viegli taisīt Montai dziesmas, tāpēc, ka viņi atsūta man savu demo. Un kaut kā līdzīgi mums tā doma gaita virzās, un viņai patīk tas, ko es izdaru, un man patīk tas, ko viņi man atsūta to demo. Un tad kopā mēs nonākam pie laba rezultāta, kur mēs abi esam apmierināti. Ko, tad mēs ļoti gribētu dzirdēt, kas jums abiem patīk. Jaunā dziesma, es saprotu, cilvēki melo, ja mēs esam šobrīd pilnīgi svaigo karsto klipu fonā arī redzējuši. Tas tāds īsumā drūms stāsts par realitāti vai tāds apcerīgs par to, ka nu, ir kā ir? Ja? Apcerīgs, ir kā ir, jā. Nu, cilvēki melo, pasaule melo, meli mums visapkārt. Un tas jau nav nevienam nekāds jaunums. Mēs tiecamies uz kaut ko, mēs to sasniedzam, un tad mēs saprotam, mēs tomēr neesam laimīgi, gribas vēl kaut ko. Un tā arī mēs nekad nesasniedzam to galveno laimes punktu, un tad sanāk, ka mēs bieži vien savu melojam. Mēs dzīvo mūziku šeit mums studijā. Lūdzu, vārds jums. Mēs liekam, mēs labāk esam tieši tā. Lūdzu. Cilvēki melo. Cilvēki meliem tic, ja prasa vai vainīgs, varbūt tas bija kāds cits. Ja prasa vai laimīgs, tu saki jā, un tev tāpat tic. Ja nesaki tā, tāpat mums interesē cits. Nav jau neviens starp mums laimīgs. Cilvēki melo. Nav arī viens no mums vainīgs. Cilvēki melo, nav neviens starp mums laimīgs. Cilvēki melo, nav arī viens no mums vainīgs. Cilvēki melo, cilvēki melo. Thank you.
Neesi tāds muļķis, tas visas ir pasakas. Pasauli melo un cilvēki pretī taitīts. Cilvēki seko un nesaprot, kas tur tajā tik slikts. Nav jau neviens starp mums laimīgs. Cilvēki melo, nav arī viens no mums vainīgs. Cilvēki melo, nav neviens starp mums laimīgs. Cilvēki melo, nav arī viens no mums vainīgs. Cilvēki melo, cilvēki melo. Paldies par dziesmu, paldies, ka atnācāt, lai dziesmai ceļš kalnup, tāpat kā radošajai darbībai ar jauno vārdu. Paldies! Paldies, liels! Paldies! Dziedātāja Monta un Jānis Čubars šorīt rīta panorāmā šeit. Jaunā dziesma, cilvēki melo, 16. martā, nu pat tai arī pirmizrāde.